Lai 8. martā vīrieši varētu iepriecināt savas dāmas svētkos dārzniecības uzņēmumos, jau krietnu laiku pirms tam notiek ļoti aktīvs darbs. Arī sijā sēduma Jēkabpilī. Jau vairākas nedēļas pirms 8. marta izaudzētās tulpes tiek gatavotas sūtīšanai uz tirdzniecības vietām. Dienā tiek nogriezti aptuveni 100 tūkstoši tulpju, kas pēc tam jāiesaiņo, jānomarķē un jāsagatavo transportēšanai. Sijā sēdumi dārzniecībā tas ir saspringts laiks. Lai visu paspētu, uzņēmums piesaista papildu darbiniekus. Gan darba duna, kas laikā pirms 8. marta valda uzņēmumā, gan sagatavotās produkcijas apjoms liecina, tulpe nav zaudējusi savu lomu. Cik liels apjoms šeit šobrīd ir tulpi? Nu, šajā gadā mums, es domāju, rekordu liels skaits, ko mēs esam apņēmušies izaudzēt un sagatavot lielajiem tīkliem Latvijā. Un skaits, ko mēs prognozējam sagatavot, ir 1,5 miljonus. Kā tad tulpe kļuva Latvijā par 8. marta ziedu, ņemot vērā, ka tagad mūsdienās ir ļoti daudz arī importēto ziedu, rozes un ļoti, ļoti dažādas puķes? Es domāju, tas, man liekas, ir vairāk vēsturiski. Es domāju, tas ir no tiem laikiem, kad varbūt bija padomi laika, un tas bija tas zieds, kuru arī uzziedināja pavasarī pirmo, un viņš vēsturiski, man liekas, tā veidojas, ka tulpe ir pie mums ir pieņemta tieši kā 8. marta zieds, un tas ir tieši domāts tieši ko dāvina sievietēm. Un, man liekas, visi pārējie ziedi te ir tādi tā kā papildus nedaudz, bet, nu, man liekas, pamatīja tulpe, jo mēs jau redzēt pēc mūsu apjoma, mums ir tiešām 1,5 miljonus, un tas ir daudz. Lai gan sākotnēji 8. marta svētku mērķis bija aktualizēt sieviešu līdztiesības jautājumus un cīnīties par dzimumu vienlīdzību, Padomju Savienībā šie svētki ieguva pavisam citu nokrāsu. Tika cildināta sievietes loma ģimenē, dāvinot dāvanas un ziedus, parasti sarkanas tulpes. Tulpju audzētājiem 8. marts bija īsts peļņas laiks, jo nepastāvēja tāds ziedu klāss, kāds veikalos pieejams šobrīd. Tolaik ievest ziedus no ārzemēm nevarēja, tāpēc nācās iztikt ar tiem, ko varēja izaudzēt uz vietas. Ienesīgais bizness gan dažreiz bija arī bīstams. Bijuši gadījumi, kad latviešu ziedaudzētāji, kuri veda tulpes uz tālākiem Krievijas nostūriem, atpakaļ tā arī neatgriezās. Savu lomu 8. marta svētkos tulpi arī tagad nav zaudējusi, bet viena atšķirība gan ir. Ja padomju laikā populāras bija tieši sarkanās tulpes, tad tagad pieprasītas ir visdažādākās krāsas. Tagad tiešām 8. martā ir ļoti dažāda krāsu gamma, sākot no dzeltenas, rozā un raibas un dažāds. Un nav vairs tā, ka tikai sarkanā tulpe. Iepriekš mums bija tā, ka varbūt 60-70% bija sarkanā tulpe, bet tagad, teiksim, sarkanā tulpe tā uz pusīt kaut kur. Nu, varbūt pat 40% ļoti kotējās dzeltenās tulpes, rozā tulpes vai sajauktās tulpes, teiksim, tāds skaists mikslīts. Lai dažas dienas pirms 8. marta tulpes jau atrastos veikalos, sijā sadumi jāpaspēja sagatavot un nosūtīt tulpes līdz 5. martam. Šajā tulpju laikā uzņēmuma dārzniecībā strādā aptuveni 40 cilvēki. Darbinieki atzīst, tas ir saspringtākais laiks gadā. Pēc gada, liekas, tu atkal gribi to pašu. Reāli gribas to pašu, noķer to sajūtu, kas ir tulpu griešanas, un arī darbinieki meitenes runā par to, nu atkal būs tās tulpes un visiem tajā brīdī tiešām patīk tas laiks. Tas tulpju laiks ir ļoti skaists, lai viņš ir ļoti grūts, bet tāpat laikā ļoti skaists. Sandra Paegļkāne, Kaspars Daņiļevičs, Vidusdaugavas televīzija.